Vadot šodienas trauksmaino un nemiera pilno dzīvi, mūsdienu cilvēks cenšas atgriezties tuvāk pie dabas, izvēloties dzīvot laukos. Sākotnēji vecais atvestais guļbaļķis no Latgales, Amaciems Furniture Factory mēbeļu ražotnes meistariem radīja ideju, kā būvējot lauku māju, saglabāt tajā senās latviskās tradīcijas un dizainu. Senas lietas atjaunojot, mēs piedodam tām jaunu garšu. Iekārtojot māju un izgatavojot mēbeles, tiek izmantotas mūsdienu tehnoloģijas, lai padarītu dzīvojamo vidi komfortablu un funkcionālu. Mēs ievērojam augstas kvalitātes standartus un katra klienta individuālo redzējumu un vēlmes. Ejot iekšā pa mājas durvīm, šķiet priekšā gaidīs apaļš saimes galds, bet tā vietā tumšpelēks kantains apkalts galds ar skandināvu dizaina cienīgiem krēsliem. Mūra plītiņu ar katlu caurumiem un maizes krāsni ir aizstājusi nerūsējošā tērauda virtuves iekārta. Modernais, latviskajā. Tomēr pāri visam ir sajūta, ka esi mājās, nevis ciemos. Klusais, neuzbāzīgais, bet tīrais latviskums. Masīvas meistara darinātas koka kāpnes, kas ved uz augšējo stāvu. Izgatavojot gultas un skapjus, saglabāti vecie latviešu ornamenti un dizains. Guļamistabām katrais sava garša un sajūta. Silta mājīga ugunskamīnā un dzīva glēzna tepat aiz loga. Miers un klusums. Tas nemanāmi ieplūst istabā, radot to brīnišķīgo dabas un telpas harmoniju, kuras dēļ cilvēks ir izvēlējies šeit dzīvot.